Vairāk gados jauni puiši var visu ko vērtīgāk, tā skaitā mācības. Uzsūca viņu laiku, kamēr viņi nedodas izbraukumā uz Igauniju. Zigmārs Raimo izglābumu no tās nonākšanas savā laukuma pusē. Lūdzu, Ričards Daniels Vanaks! Nu tad arī oficiāli ne tikai kausa sacensībās, bet arī Latvijas-Igaunijas līgā lieliska iesaistīšanās šajā čempionātā. Šajā sezonā skaidrs, ka Liepājas gan Valgas, gan Jēkabpils komandas sastāvos guvis pieredzi Latvijas-Igaunijas čempionātā. It kā tā būtu problēma, tāpat nepavisam nav tā globālā līmenī problēma, bet fakts paliek fakts, ļoti daudz savā jaunajā vecumā jau paspējas uzspēlēt šajā čempionātā un tagad arī gūst pirmos trīs punktus. Un spēlētājs varētu izcelt to pašu Eriku Kēdus, kurš pagaidām ir laukuma malā. Tad tiešām viņa secējiem par to jāpiedomā. Vanaks! Skaistas sadarbība varētu būt pelnījis pie tiem tikt. Un vēlreiz nesakmīgs metiens no groza apakšu kādam spēlētājam. Šoreiz tas ir Allemans. Vanaks ar kreiso roku. Elegants divsolīts! Spēles salaušana no zeļa puses. Osborns pārtverta bumba. Kad to neskar. Centienos aizskriet ātri uzbrukumā. Vanaks divi soda metieni. Tāpēc te uzbrūdīt ir divas metienas Richardam Vanakam. Tas fakts pagājas garām. Par daļu no tāda centienas ir 23. Gadā. Tad ir pirmajā basbola asociācijas galīgi starptautiskajā draftā. Jogrāk Olī Vipers, mums Rotterdam klubs. Ieklausītām uz Vanaku, kur ir pieredzējās Olī Vipers. Treniņu novacēm. Labu metienu, Vanaks. Prātīgi. Novērtē situāciju.